Re, viss ēters ir te! Armijas mašīnas ielās, ieteikums nestaigāt pa mežiem, kara sajūta. Tāpat labam notiekošo raksturo Polijas Baltkrievijas pierobežā dzīvojošu latvieti. Latvijas televīzija Polijā devās uz vienu no pierobežas mazpilsētām, lai skaidrotu tur valdošās noskaņas, ziņo Odīte Krenberga. Šādas te milzīgas garas rindas veidojas arī nelielo pilsētiņu ielās tuvu robežai, jo policija un robeža kontrole ļoti cenšas pārbaudīt pilnīgi katru mašīnu, kas dodas arī cauri vienkārši pilsētiņu ielām, lai noskaidrotu, vai tikai tur nav paslēpies iespējams kāds no aizbēgušajiem migrantiem. Vietējie iedzīvotāji te uzskata, ka situācija ar kaut kur šeit apkārt klīstošiem svešiniekiem, kas ielauzušies valstī, ir biedējoša. Tā šķiet arī Elizabetei. Viņa ir latviete, ieprecējusies Polijā, un dzīve viņu mierīgajā mazpilsētā tagad ir ļoti mainījusies. 2021. gadā nekad neiedomājos, kad būs atkal kara sajūta. Braukā apkārt smagi armijas mašīnas pie veikaliem stāv, ka naktī viņi plūst visur. Mums nerekomendēja pa mežiem staigāt, jo jebkurā brīdī viņi var slēpties. Ir nepatīkami vienkārši, kad baili ir vienkārši. Jo viņi sāk palikt agresīvāki, viņus tur, viņiem ir bail, un pilnīgi saprot to, kad viņi grib tikt prom no turienes. Tie migranti, kas notvērti mežā, pārsaluši un novārguši, kuriem vajadzīga mediķu palīdzība, tiek nogādāti vietējās slimnīcās, arī šeit, Hainovkā. Līdzīgi kā citi šeienieši, arī Elizabete jūt līdz migrantiem skarbo apstākļu dēļ, kādos tie nokļuvuši. Esot arī savāktas drēbes, lai viņiem nodotu, bet migranti ieraudzījuši, ka tas nav zīmola apģērbs, esot atteikušies. Viņi atsakās no drēbiem, jo tās nav markas drēbes. Tad ir tāda jocīgs jautājums, tad kā mēs viņiem varam savādāk palīdzēt? Protams, ka man arī sirds plīst šausmīgi par bērniem, kad bērni vissmagāk šitajā visajā pārdzīvo, un tas ir visgrūtākais, ka mēs viņiem nevaram palīdzēt. Un es dzirdēju tā, ka poļi grib pievest pie Baltkrievijas robežas tieši paiku, ēdienu un drēbes, un ka tie Baltkrievijā viņus nelaiž cauri. Viņiem neatļauj atvest tās preces, ka Polija grib palīdzēt, bet viņiem neatļauj. Odita Krenbēga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Hainovkas, Polijā.